Latvijas daudzveidība slēpjas tās vietās un cilvēkos, kas ar savu devumu atstājuši nozīmīgas liecības mūsu tautas vēsturē. Šoreiz mūsu ceļš ved uz Olēnas novadu un tās administratīvo centru Olēnas pilsētu, taču senatnē šai vietai ir bijis cits nosaukums. 16. 17. Gadsimts ir laiks, kad šo vietu dēvē par skadiņciem, kas likumsakarīgi ir atrisināt no zemnieku mājas skadiņa. Olainis vārds parādās 18. Gadsimtā. Vaku grāmatās parādās tās nosaukums kā Olainis zemnieki, jeb Olainiša paureni. Ir ilgi diskutēts un spriests par Olainis vārdu izcels. Ja, ka viens no variantiem ir tas, ka vārds ir atrisināts no Olainis upītes, un Olainis upītes savu vārdu atkal būs no gultnes, kur ir apaļie oļi. Tomēr, diskutējot vēsturniekiem savā starpā, ir izdevies dabūt tādu jaunu faktu, ka tajā laikā par bīskapu bija Zviedru bīskaps Olafs. Tas vēl bija tad, kad bija pirmā koka baznīca, tad visdrīzākais no šī vārda Olaf ir atrasināts vārds Olaini. Senākie Olainas stāsti rodam tās baznīcās. Koka baznīcas laika gaitā ir zudušas no ļaužu skatieniem, taču līdz mūsdienām ir saglabājusies Olainas svētās Elizabetes evaņģēles kluteriskā baznīca, kas celta 1753. Gadā. Pirmais dievnoms ir bijis Kapkalniņā, pēc tam ir uzbūvēts šajā vietā, kā otra koka baznīca. Nu, 1749. Gadā tad ir pieņemts lēmums, ka šī baznīca sevi jau ir praktiski jau vairs nav lietojama un 1753. Gadā tiek uzcelts mūra dievnams. Jauno dievnamu nosauca par Elizabetes baznīcu, Krievijas pārvaldniecei Elizabetei par godu. Rīgas pilsēta nebija naudu taupījusi. 150 gadus baznīca iztika bez remonta un ievērojumiem ieguldījumiem. Protams, ka viņa pilnīgi autentiski nav saglabājusies. Tas, ko mēs pašlaik redzam, tas ir faktiski 20. Gadsimts uzreiz pēc Pirmā pasaules kara. Jo Pirmais pasaules karš nesaudzēja arī šo baznīcu. Šeit bija iekārtojušās militāras vienības. Viņu diezgan nopietni apšaudīja, un pēc Pirmā pasaules kara bija palikušas pāri knapi sienas. Šis tas, ko mēs redzam, ir, tad, kā minēja, 20. Gadsimts. Pati altāra daļa un kancelē ir jau 20. Gadsimta, teiksim, vidus. Vēstures liecības ir diezgan daudz, arī tādas, kas ir parādījušās pavisam nesen. Senākās noteikti ir tādas, kad apstiprina faktu par kapsētas un abedījumu klātbūtni Lakšeitē baznīcai, kas ir celta 18. Gadsimtā, konkrēti 1753. Gadā. Jā, pavisam nesen ir atrasta abedījuma šeit. Bet ja par tādiem nedaudz jau jaunākajiem, tad ir jāsaka to, kad ir nonākuši tiksim, arī muzeja rīcībā tādu unikālu materiālu par dzīvi Pirmā pasaules kara laikā šajā apkārtnē un tieši konkrēti par šo baznīcu. Tieši 1915. Gadā šajā baznīcā bez artilērijas novērošanas posteņa šeit ir atradies tāds arī kā savākšanas punkts, kur savāca tos cilvēkus, kuri tātad bez attaisnojuša iemesla, jeb attaisnojuša dokumenta, komandanta stundā, tātad Rīgā klejoja pa ielām. Šos visus cilvēkus savāca tieši šeit un sūtīja tālāk uz nocietinājumu līniju veidošanu, tranšēju rakšanu. Nu, un tur ir tieši sīk un smalki izstāstīt šajos materiālos, tātad, ka šeit ir kāda tipa cilvēki tika savāk, kāda sabiedrības slāņi, kā viss tika demolēts un dedzināts soli un lausts apšuvums. Tā kā diezgan tādi skaudri, bet patiesi materiāli. Otrajā pasaules karā baznīca cieta salīdzinoši nedaudz. Lielākie postījumi tika gūti 44. Gada oktobrī Rīgas okupācijas laikā, kad Krievu armija pārgrieza Rīgas Jelgavas šoseju un Vācu armija atkāpās uz Kurzemi. Fasādē ir bijušas skrambas uz fotogrāfijām. Ir redzams, ka ir apmetums šur tur atšauts nost. Bet padomju vara un padomju varas tieši propagandas ietekme nepārāk saudzīgi izturē. Tas sekas bija diezgan graujošas, ir sevišķi pret interjeru. 60. Gados, ja nemaldos, ielauzušies bija tā saucamie pionieri šeit iekšā no vietējām skolām un izdemolējuši faktiski visu baznīcu. Ir bildes pat no tiem laikiem. Jā. Tik sagriezt gan altēra glēzme, gan uzrakstīt dažādi
nepiedienīgi uzraksti, ja, un izpostīja. Bet visā šajā stāstā pozitīvais ir tas, kad ir kāds mācītājs bijis, kas to visu ir labojis vairāk kārt un vairāk kārt ir atjaunojis, un tas ir Roberts Feldmans. Jo tieši viņa darbs, ja, to pat nevar nosaukt par darbu, man liekas, tā ir daļa no viņa dzīves, šis te sakrālais mantojums un baznīcas, ja, tā ir viņa dzīve. Vairāk kārtīgi krāsot, ja, labot, ja, arī šie logi, kas ir ar, tieksim, ar drāšu sietu aiztaisīti ciet, ja, neskatoties vairākiem mēģinājumiem ielīst pa jumti iekšā. Ja. Tik un tā viss tika labots un vēlreiz, jo viņš ticēja to, ka draudzē ir jābūt. Mācītājs Roberts Feldmans Olēnas Svētās Elizabetes evaņģēles Kluteriskajā baznīcā nokalpoja 40 savus dzīves gadus. Šodien jau vairāk kā 20 gadu garumā par baznīcas draudzi rūpējas Oskars Skrūdelis, kas savas kalpošanas laikā ir saskāries ar daudziem izaicinājumiem. Viens no tiem pozitīvajiem izaicinājumiem jums pa labi stāv, kad arī Pirmā pasaules kara laikā arī ērģeles gāja bojā. Un tad 1992. Gadā bija tāds muzikologs Andris Vītoliņš no Čiekurkalna, kurš gan tajā laikā dzīvoja Zviedrijā. Un tad viņš organizēja to, ka tās ērģeles un ērģeļu detaļas veda uz Latviju. Un tā mēs dabojam šīs ērģeles no Karluskugas, kādas kapličas. Un tad notika šeit koncerti, un cilvēki varēja klausīties labu mūziku. Baznīcas draudze uz doto mirkli sasniedz 160 cilvēkus. Katru svētdienu tiek aizvadīti dievkalpojumi un tiek pieliktas visas pūles, lai šo kultūru vēsturisko piemineklu saglabātu un spētu to atkal nodot nākamajām paaudzēm. Netālu no Luterāņu baznīcas atrodas Pēternieku Romas katoļu dievnams, kuras stāsts aizsākās pagājušā gadsimta 40. Gados. Mums vecākais zināmais katoļu dievnams ir uzsākts celt 1938. Gadā, tātad Pēternieku pagastā. Un sākotnēji nemaz tik viegli nav gājis, jo pirmkārt arī naudas trūkums, kaut gan dievnam kopējā tām bija 38 tūkstoši latu. Arhitekts bija Augusts Strazdiņš. Tāda vienkārša vienjoma zāle bijusi, un 40. Gadā ir pieņemta pusbūve. Ir pieņemta pusbūve. Acīm redzam, nav bijis laika pietiekamība, lai pabeigtu pilnībā iecerēto šajā projektā. Bet kas arī interesanti, visus padomju laika gadus ir noturēti dievkalpojumi, ja, un šī draudze darbojas arī vēl mūsdienās. Šodien par Pēternieku draudzes dzīvi rūpējas mazāko brāļu kapucīnu ordeņu mūki no Polijas. Vairāk kā 20 gadu kalpošanas laikā mūki ir nodibinājuši ciešu saikni ar Olēnas pilsētas un novada ļaudīm un no sirds pilda tiem uzticētos pienākumus. Šis nosaukums tas ir Olainas bezvainīgās jaunavas Marijas Romas katoru draudze. Tā kā tevs Mareks to visu saka un tad sākas pie viņa draudze, tur viņa ir dibinātā 1996. Gadā, un tad es iegāju jau no šī jaunā draudze, kurā bija Olaine, bet tur vēl nebija baznīcas. Un tad, tā kā tevā Mareka, pēc tam mēs arī turpinājām, bija svetās mises, tur bija tāds laukums paredzēts baznīcas celtniecībai, tur bija krusts, un tad mēs zem klājām debesīm arī kadreiz svinējām svēto misi. Un pēc tam mēs kaut kur 2001. Gadā sākām celt baznīcu Olaine, bet visu laiku šeit mēs gājām, tas bija šeit, tā galvenā baznīca, kurā mēs pulcējāmies. Baznīca bija celta vienkāršā neogotikas stilā kā vienjoma zāles tipa ēka ar līmeniskiem griestiem. Par baznīcas celtniecības darba nobeigumu konkrētu ziņu trūkst, bet ir zināms, ka visus padomju varas gadus baznīcā ir notikuši dievkalpojumi un draudzes svētdienās ir sanākusi kopā. Paudies Dievam un paudies cilvēkiem, kuri te bija. Tur bija kāda persona, katole, kurā arī visu darīja, lai neslēgtu šīs baznīcas. Un arī cilvēki braukāja pat no Rīgas, no Jelgavas, cenšas šīs svētās mīses svinīgi svinēt. Es kaut kur redzēju tādu draudzes locekļu sarakstu, tāpēc, ka vajadzēja pierādīt, ka tomēr šī baznīca strādā. Un viņa tieši strādāja, tās nebija nekāda fikcija. Neapšaubām laika zobs nesargā arī šo dievnam. Daudz vietas cienās ir parādījušās plaisas,
Taču, neskatoties uz visu, rūpes par dievnamu tiek uzturētas, un tas ir iekļauts arī Latvijas kultūrvēsturisko pieminekļu sarakstā. Mēs cenšamies sevišķi brālis Māreks. Viņam te bija dažas idejas. Viņš teica, ka no, labi, te būs tādā baznīcīnā tieši pie tādā lielceļa, un cilvēki te iebrauks palūkties, atpustieties bišķiņ. Un tagad viņš, kad viņš atgriežas 2018. Gada atpakaļ, ar visu sirdi viņš cenšas, no bet mums nav daudz šo līdzekļu, kuri ir vajadzīgi, un te no, ir pamatīgi remonti ir vajadzīgi. Un tad piešķirā šo vēstures pieminekla, šo plaksni, un tad mēs ceram, ka sakar ar to, ka tas ir piemineklis, no, būs arī kāds atbalsts. Ja? No, protams, ka cilvēki cik kurš var atbalstā, un tagad tevs Māreks arī cenšas svētdienas, katru svētdienu, 15. svētā mīse notiek šeit, un visi aicināti. Tāpēc arī tāds liels lūgums visiem, kuriem ir kaut kādas iespējas atbalstīt remontu. Tevs Māreks visu laiku atkārto. Šī baznīcai, tā kā viņš tā kā jāspīt. Tā kā nozīmē, ka viņu vajag tik izremontēt, lai viņa spīdētu. Un tad pagaidām viņa spīt vairāk ar cilvēku lūkšanām, bet tas ir ļoti svarīgi un tas ir galvenais. No, bet būtu labi, ka arī ar to savu izskatu arī tā spīdēja. No ārpuses, kad mēs skatāmies, to visu neredzam, bet kad mēs iegājam iekšā, no, tad jau redzam, ka tomēr laiks savu robu ir iztaisījis. Tomēr laika ritējums Olēnē ir arī ieviesis pozitīvas pārmaiņas, jo pilsētā ir tapuši arī jauni dievnami un viens no tiem jauna katoļa baznīca. Šis dievnams tika pabeigts 2006. Gadā. 2004. Gads un 5. Gads bija diezgan intensīva būvniecība. Tieši jumta konstrukcijas tika būvētas un arī strādnieki, celtnieki, kas būvēja, bija no Polijas. Un, starp citu, jā, protams, nevar salīdzināt Olainas šo katoļu draudzi ar pēternieku draudzi, jā, jo nu, Olainas katoļu draudze ir diezgan kupla apmeklēta, bet pēterniekos jā, draudze ir, bet nu, sanāk kopā salīdzinoši maz. Kaut gan pēdējā laikā ir redzami ļoti lieli uzlabojumi apkārtnes teritorijas attīstībā. Olainas bezvainīgās jaunavas Marijas Romas katoļu baznīcas celtniecība tika veltīta bezvainīgajai jaunavai Marijai. To sāka būvēt 2001. Gadā kapucīna tēva priestera Boguslava Nendzes vadībā. No 2006. Gada aprīļa baznīcas kapellā sāka notikt dievkalpojumi. Dievkalpojumi notiek gan latviešu, gan poļu valodā. 1996. Gadā, man liekas, ka viņa eminence kardināls Jānis Pujats dibināja šo draudzi. Šis draudzes nosaukums ir Olainas bezvainīgās jaunavas Romas katoļu draudze. Tas bija interesanti. Atbrauca no Varšavas, no Polijas mūsu ministru provinciāls. Un es atvedu no Rīgas viņa eminenci kardinālu Jāni Pujātu. Un mēs sākam skatīt šo laukumu. No te nezāles, kādas auga, un tad viss te bija. Mēs te staigājam pa šo laukumu, un pēkšņi piebrauca kāda mašīna. Izkāpa virietis, pienāca pie mums, jautā, ko mēs te darām. Un viņš stādina sevi priekšā. Tas bija toreiz Olainas pilsētas mērs Jānis Pavlovičs. Kardinās saka, no tas ir tāds pilsētas beigas. Viņš saka, nē, sākums. Visi iebrauc un tieši tā iebraukšanas vietā. Un beigās viņa eminents kardinās Jānis Vojs saka, no lai ir. Toreizējais mērs Jānis Pavlovičs kungs teica, ja kardinās teica, jā. No tad pārējiem nav ko balsot. Baznīcas teritoriju iekļauj skaisti kopts dārs. Pie baznīcas ir stāvlaukums un pat ēka. Savā majestātiskumā pauž harmoniju. Taču, lai panāktu rezultātu, tika pielikts liels pūles un darbs, kurā iesaistījās te visi draudzes locekļi. Cilvēki nāk un priecājas. Un es atceros, ka tad, kad jau tāda no ēka jau bija gatava, jumts arī tornja spīce stāvēja te blakus zemē,
ar no tāds ļoti spīdīgā, ka šis varš bija vai svaigs. Un tad draudzes locekles, kurās te dežuroja, baidījās, ka nu, kas būs naktī, atnaks zagļi un nozags. Nu, un tad šī tornja spices beigas krusts. Un tad, kad mēs pacelām šo spici uz augšu, tad daudzi priecājās, ka beigu beigas virs Olaines pilsētas ir krusts. Un ja mēs skatāmies tagad garam ejošie daudzi piestāv, pārkrustas un iet tālāk. Veltevs brāļis Mareks te uzstādīja šo dievmātes figūru un tad pienāk pie dievmātes figūras un arī palūdzas un iet tālāk. Šodien tiek radīta jauna vēsture. Baznīcā ir uzstādīts ērģeles un tiek īstenoti projekti, lai ikvienam būtu vēlmi ienākt un uzkavēties dievnam iekštelpās. Te bišķiņi ir tāds izaicinājums, kā šīni stūri izveidot presbitēriju. Tāpēc, ka tas ir viena jomas eka, nu tas ir savādāk. Tur ir tāda apsīde, ja? A mums šeit ir stūris, un tāpēc brālis Mareks, kā mākslinieks mokas, ko te darīt un kā darīt, ja? Un mēs lūdzāmies un tad konsultējāmies ar daudziem, kāda veidā te izveidot šo presbitēriju, lai tas būtu tā uztaisīts, ka cilvēki ienāk un uzreiz viņiem gribas lūgties. Bet jau tagad mēs dzirdam, ka daudzi no draudzes saka, ka no, viņiem patīk šī baznīca un tiešām, ka viņi ienāk, tad jūt, ka šo Jēzus Kristus klātbūtni un arī šo iekšējo tādu vēlmi lūgties, ja, šis ilgas pēc Dieva un tā. Baznīca nevajag uztvert tikai kā reliģisko simbolu vai vietu, kur sanāk uz dievkalpojumiem, bet baznīcām ir arī jābūt kā, negribētu teikt, turismu objektiem, ja? Bet vietu, kur aizbraukt un abrīnot šo kultūru vēsturisko mantojumu, šo arī sakrālo mantojumu, jo šajās baznīcās ir ļoti daudz stāstu. Ļoti daudz stāstu, kurus mēs nemaz nezinām. Jaunu stāstu šobrīd veido jaunus celtais pareizticīgo dievnams, kas Olainē veido pievilcīgu pilsētas dominanti un ir celts par godu svētajam lielmoceklim Soluņas Dmitrijam. Vorodze Olainē raņši nekādā nebūla pravoslavnava hrāma. Vāpšē, tā čais pasēlēņi, kde mēs nākodimsa, anā svēršina novaja. Anā vāznikla neskai desetilītī nazad. I vāt zdēs находится такое крупное, известное в Латвии предприятие «Олайнфарм». Это один из крупнейших в Латвии заводов, где работает более 1000 человек. Владельцем его долгое время был человек, портрет которого вот у меня в руках, фотография его, это Валерий Юрьевич Малыгин, который был очень добрым, сердечным и отзывчивым человеком. К нему обращались очень многие люди со самыми разными вопросами. Он никогда никому не отказывал. Да, и когда у него была возможность помочь, он всегда ее использовал. И так получилось, что когда в городе Олайне возникла такая православная община, инициативная группа людей, которые хотели бы иметь здесь храм, вот, Валерий Юрьевич Малыгин отозвался на это желание и взял на себя заботы по строительству храма. Malīgina kungs baznīcas celtniecību uzskatīja par savu godu lietu un savu nozīmīgāko labdarības projektu. Viņš tam veltīja ļoti lielu uzmanību un cerēja tuvākajā laikā ieraudzīt dievnam jau pabeigtu. Prievdi всего нужна была земля для того, чтобы было где строить церковь. Та земля, на которой мы сейчас находимся, она была им приобретена и пожертвована Латвийской православной церкви. Так появился земельный участок, на котором начал строиться церковный комплекс, который состоит из двух больших зданий. Это сама церковь и приходской дом. Sākotnēji draudz dievkalpojums aizvadīja īrētās telpās bērnu dārzā. Vēlāk draudz pulcējās jaunajā ēkā, kurā tika ierīkots lūkšanu nams. Приходской дом, в котором мы сейчас находимся, в настоящее время служит прежде всего молитвенным домом. В нем совершаются богослужения.
Поэтому внутри него, в самом большом его помещении, оборудован такой маленький домовой храм Святаго Великомученика Дмитрия Солунского, в котором мы сейчас находимся. Он невелик по размерам, вот, поэтому здесь бывает не очень удобно проводить службы, особенно сейчас, когда действуют ограничения. Вот. Но, тем не менее, здесь проводятся службы. И мы полагаем, что когда большой храм будет закончен, этот маленький храм все-таки останется. Здесь есть несколько икон, которые связаны с семьей Малыкиных. Да? Одна из них – это вот эта икона, вот, именуемая «Нечаянная радость». Она была пожертвована общине матерью Валерия Малыгина после его кончины. И она тоже, к сожалению, уже умерла. Вот, вскоре после кончины сына она пережила его всего на один год. Вот этот образ спасителя наверху, это образ современного письма, но в красивой ризе, вот, он пожертвован в память о ней. Neapšaubāmi Olēns pareizticīgo draudze gaida dienu, kad baznīca tiks pabeigta, lai lūkšanas noturētu jau jaunceļamajā dievnamā. Здание почти готово, но, к сожалению, внутренняя отделка еще не сделана, поэтому проводить богослужение в этом храме пока еще нельзя. Храм имеет очень красивую архитектуру, он венчается тремя куполами, один из них находится над колокольней, второй над средней частью храма и третий над алтарем. Община надеется с Божьей помощью успешно завершить строительство храма. Вот мы в этом нисколько не сомневаемся и думаем, что оно благополучно завершится в ближайшие годы. Господин Малыгин очень хотел увидеть храм завершенным. Он очень внимательно относился к этой стройке, вложил в нее значительные средства, и личные свои, и средства своей компании. Кресты, которые отмечают храм, они были поставлены уже вскоре после его кончины. Он рано ушел из жизни, что, конечно, для всех нас, людей, знавших его хорошо, его друзей, его близких, явилось большой-большой тяжелой утратой. Latvijā jau izteikts ir trīs konfesijas. Tā ir pareizticība, katoļu ticība un luteru ticība. Un Olaine pietiekam liela pilsēta, kurā ir diezgan daudz cilvēki. Un starp viņiem ir visu trīs, manas jau iepriekš nosaukto konfesiju pārstāvi. Viņi noteikti bija pelnījuši šo baznīcu. Un ņemot vērā to, ka viens no mentoriem šīs baznīcas celtniecībā bija Valērijs Malīgins. Man liekas, tas bija viens no skaistākajiem darbiem, ko viņš savā mūžā arī ir veicis un ziedojis un darījis. Un tieši tādēļ arī mums būs par viņu ļoti skaista ekspozīcija muzejā. Agrāk Olaines pilsēta bija slavena ar ķīmisko rūpniecību, kas aizsākās 60. Gados. Šodien Olaines iedzīvotāju skaits ar katru gadu pieaug, veidojot jaunu Olaines stāstu un pavarot vēstures grāmatā jaunas lapas puses.